Lai pāršķirstītu senus žurnālus un avīzes, turpmāk vairs nevajadzēs pēc retā izdevuma doties uz bibliotēku. Seno laiku periodiku varēs lasīt, sēžot mājās pie kamīna vai pat dziļā mežā, ja vien tur būs pieejams internets. Nacionālā bibliotēka sākusi savu krājumu masveida digitalizāciju. Stāsta Judīte Čunka. Nacionālās bibliotekas pienākums ir saglabāt literatūras mantojumu nākamajām paudzēm, taču kā brīdina speciālisti papīra kvalitātes un nolietojuma dēļ, daudzi senie izdevumi var aiziet bojā jau tuvāko 10-20 gadu laikā. Restaurātori uzmanīgi notrauc putekļus no katras lapas. Sadzeltējušais avīžu papīrs reizēm tik trausls, ka teju sabirs druskās. Avīzes parasti. Tagad mūsdienās vairāk tā nedara. Bija paredzēts vienreizējai lietošanai un lietoja ļoti speciāli papīri, ļoti slikts kvalitātes papīri, kurā tikai apmēram 20% ir celulozes. Tātad 20% jāsatur visa tā lapa. Nevar vienu piekdē saturēt 4 vietā. Un tad mēs redzam rezultātu. Tā lapa birst kopā. Speciālisti šobrīd sagatavo 100-gadīgās avīzes ieskanēšanai. Tiek nogludināts lapas un aizpildīts katras plīsums, lai varētu lasīt katru vārdu. Tas cilvēks, kas ieskanēs, viņš ātri šķirs, viņam katrs fails ir nedaudz sekundes, tikai katram failam paredzēts laiks. Viņš ātri šķirs un ja šeit jau ir ieplīsis, tad viņš ātrumā aizraus un saplēsīs to lapu pilnībā. Šeit ir atpūtas 20. 30. Gadu. Un ar visiem norādījumiem, skanētājiem, no, te mums ir 31. Gada atpūtā. Un viens sūtījums, trīs kastes mums šodien iet, un tas ir 25 tūkstoši lapu. Mēs risinām divus jautājumus, ne tikai šo te saglabāšanas jautājumu, bet arī pieejamības. Jo ja mums ir viens vai divi eksemplāri, tad viens cilvēks viņu paņem lasīt un nākamais pie viņa netiek. Digitālā formātā, protams, cilvēku skaits neierobežots var piekļūt šim izdevumam. Divu gadu laikā plānots elektroniskajā formātā pārlikt 3,5 miljonus laikrakstu un seno grāmatu lapušu. Tā ir tikai patiesība sakot neliela daļa no kopējā krājuma, ar kuru mēs sākām ar to vēsturisko, kritisko, pieprasīto un tādu nu, kultūras vēstures ziņā nozīmīgo materiālu. Tad darbs mums vēl būs tuvākajiem gadu desmitiem vēl nodrošināts. Daļu vecās preses jau šobrīd var pārlapot internetu lapā periodika.lv. Kā dzīs speciālisti, digitalizācija šobrīd ir vienīgais un lētākais veids, kā saglabāt senos preses izdevumus. Šim nolūkam Nacionālajai bibliotekai no Eiropas struktūru fondiem piešķirts 1,5 miljonus latu. Judīte Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.